Andris Bite dzīvoja Madonā, aktīvi darbojās Madonas baptistu draudzē un studēja jurisprudenci. Uzzinājis, ka draudzēs trūkst garīdznieku, Andris runāja ar sievu, pārdeva sausu baru un nolēma sākt studijas Baltijas pastorālajā institūtā. Ja godīgi, tāpēc, ka nav to mācītāju. Tas jau pirmais bija. Nebija tāds, ka es tur jūtu, ka es tur baigais mācītājs un tā. Ja mums būtu mācītāji pietiekoši mūsu konfesijā, tad es nezinu, kā būtu pagriezies tā visa lieta. Bet, ja ir vajadzība, tad jāiet aizpildīt. Ja es neatsaukšos, kas tad? Apmēram tā. Bija tas viss pasākums jau iepriekš gan arī izlūgts. Lūdzu Dievu un sapratis, ka teiksim tā, man gribētos par to juristu būt. Man ļoti patīk. Es esmu dažreiz arī, kad es tur Madonā padomus devis par visām līnijām. Bet, ja Dievs aicina kaut ko jāupurē, ja neko neupurē, tas diezgan tā, muļķīgi. Un es nolēmu. Nenožēloju ne mirkli. Andris Liepājas Ciānas draudzē kalpo apmēram gadu. Viņš ar ģimeni bija pieņēmis lēmumu doties uz to draudzi, jebkurā Latvijas malā, kura pirmā viņu aicinās. Šajos laikos jauna ģimene atnāk no Latvijas otra gala, dzīvot svešā vietā un uzdrošināties kalpot, ja teic tā, arī savu finansiālo stāvokli pasliktinot un esot atkarīgi tikai no draudzes. Tā ir tāda liela laime draudzei. Es arī no draudzes vecām māsām, kas jau draudzē 35 gadus, un ka viņš ārkārtīgi, cik arī teiks, un ar jebkuras paudzi atrod tādu kontaktu. Un Andris reizēm pat tādos svētdienas rītos pat staigā laukā savu kafijas krūzi un jau sasveicinās cilvēkiem nākot. Es nenācu tur ar revolūcijām kaut kādām, vai ne? Tieši otrādāk, es centos izprast, kādas ir tās tradīcijas, ko vajadzētu pēc iespējas paturēt, kas varbūt būtu lēnām nomaināms. Man nepatīk atmetams, kāpēc jāatmet. Var lēnām nomainīt tā, lai tas ir, nav sāpīgi. Es pats jūtos ļoti labi. Man ļoti patīk. Es jūtu, ka, kā saka, Dievs sataisa ceļu, ja tā var izteikties. Mums tagad bija pagājušā nedēļa kristības. Mums ir jauniešu dievkalpojumi katru nedēļu. Tas gan nav mans nopelns, bet jauniešu vadītāju un pašu jauniešu nopelns. Bet, es vismaz ceru, ka es biju par iedrošinājumu kaut ko tur neaizliegt vai neuzlikt veto kaut kur, bet ļaut cilvēkiem darboties vienkārši. Kristības Ciānas draudzē notika pēc vairāk kā 2 gadu pārtraukuma. Tagad draudzes saraksts ir papildināts par 6 jauniem kristiešiem. Viens no viņiem – liepainieks Gats Seisāns. Man gadījās viena krīze dzīvē, bet tā es Ciānā nāku jau sen, bet es biju aizgājis prom no visas šitās lietas baigi. Tad es sāku dzert un tā, tad es dabūju vienreiz smagi man piekāva un tad es nonācu slimnīcā un tad man bija dzīves pārdomas beigās un tad lūdzu Dievu. Un arī daudz par maniem lūdzu Dievu paralēli visu laiku. Un arī Andris par maniem lūdzu Dievu. Un mamma jau vispār neticēja, ka es vispār labošos un tā, kad viņš norakstāms cilvēks gandrīz jau domāja, bet Andris viņas laiku teica, tic Dievam, viss būs kārtībā, neuztraucies, ar viņu būs labi. Kad viņš tā sanāca līdz kristībām pat aizgāja. Vēstulē kolosiešiem bija tāds, ka mums visiem būs jādod norēķins. Tas mums tāds, nevis moto, bet tāds mūžīgais atgādinājums, ka man būs jāatskaitās galu galā kaut kam. Visiem būs jāatskaitās. Man tā ir skaitā. Ja Andrim jau ir skaidra šī brīža kalpošanas vieta, tad 24 gadus vecais Edgars Purmalis vēl tikai sapņo par sludināšanu draudzē. Laukos, kad tu redzi, ka cilvēkiem tur nav ne darba, ne izglītība, nekas vispār. Un kad pēkšņi ir kāds, kas viņam pasaka, kad ir kaut kāds mērķis, uz ko tiekties, kad ir Dievs un ka viņš viņus mīl, tad tu redzi, kā tie cilvēki izmainās, un tas ir kaut kas brīnišķīgs. Un es jūtu, ka Dievs grib, lai es kaut ko daru. Es tā īsti nezinu, ko viņš grib. Bet es gribētu iemācīties sludināt. Jo visas tās zināšanas, ko iegūst, tās ir baigi labās, bet ja tu viņas neizmanto, tad es gribu iemācīties izmantot tās zināšanas.
Apzinoties šī brīža ekonomisko situāciju, Edgars ir nolēmis pamest savu labi apmaksāto pavāru darbu viesnīcā Fontaine Royale, lai studētu Baltijas Pastorālā institūtā. Es esmu zinājis vienmēr, ka Dievam ir kaut kāds plāns priekš manis, un kad es nezinu tieši, ko viņš grib, lai es darītu, bet es zinu, ka viņš grib, lai es mācītos un lai es kalpotu viņam. Un šī ir vienreizēja iespēja piedzīvot to, kā Dievs tev vada uz kaut ko nezināmu, ko tu jo es neteikšu, ka man baigi patīk, piemēram, no Liepājas iet uz Rīgu, jo man tas baida tāpēc šeit viss ir kluss tāds mierīgs, bet tur viss ir tāds nepazīstams. Un tas ir liels izaicinājums man pašam priekš sevīm. Doma par teoloģijas studēšanu Edgaram jau ir bijusi vairākus gadus. Gala lēmumu pieņemt palīdzēja saruna ar kādu mācītāju. Viņš man teica, lai es apdomāju, vai es gribu pēc 10 gadiem ieraudzīt, ka es esmu atvērs Rīgas centrā restorānu, vai kad es esmu uzrunājis kādu cilvēku, un viņš ir atgriezies pie Dieva. Un tad es apdomājos, un likās, ka laikam es tomēr gribu, ka kāds uzzina un iepazīst Dievu caur mani.